Ukrainas un bēgļu atbalstam līdz šim ir ziedojuši 56% Latvijas iedzīvotāju, tā liecina jaunākie SKDS aptaujas dati. Uzsverot, ka šajā nevienlīdzīgajā karā nedrīkst atstāt Ukrainu vienu, ziedojumu un cita veida kampaņās aktīvi iesaistās arī madonieši. Jau vēstīts, ka viens no pirmajiem ziedojumu vākšanas punktiem tika izveidots tieši Madonā, vien pāris stundas pēc agresora iebrukuma Ukrainā. Todien madoniešu atsaucība pie vārdos neaprakstāma. Nu kā varam tā palīdzam? Es nevaru, man neatļauj sirdsapziņa. Nu, klusēt vai palikt malā vai palikt vienaldzīgam. Kaut kas tāds, kas notiek tagad 21. Gadsimtā. Brauktu paši, bet bērniņš mazs. Tētis jau plēšās uz turieni, taču mēs nelaižam. Ko mēs bez tēta? Labi, ka caur jums varam palīdzēt. Ziedojuma vākšana turpinās, jo palīdzība Ukrainai nepieciešama joprojām. Tiesa ziedotāju aktivitāte ir mazinājusies, taču ir arī tādi, kuri nepagurst visa gada garumā. Aizbraucu uz veikalu, pieliku bagāžnieku un aizvedu vienkārši. Man pat domas nebija kaut kādas savādākas, ka to varu neziedot vai kaut ko iekonomēt vai kā. Es vienkārši to darīju un viss. Tādā laika, kad neko nekur nevāc, tad es arī varu podziņu piespiest un noziedot. Bet īstenībā man gribas to mantu paņemt savas rokas un nolikt tajā kaste un nosūtīt, lai cilvēki sajūt varbūt, ka manas rokas siltumu un manas sirds siltumu. Latvija ir mana māja, bet Ukraina ir mana dzimtene. Tur visa mana ģimene, māsas, brālis. Un laikam arī tāpēc, bet arī daudz citu iemeslu. Vienkārši es nevaru to nedarīt. Es darīšu tik ilgi, kamēr Ukraina uzvarēs. Līdztekus humanai palīdzībai norit arī dažādas akcijas, tostarp pierakuma sveču gatavošana, maskēšanās tīklu pīšana, auto ziedošana caur Twitter konvoju un zeķu adīšana. Mēs, kas dzīvojam mierā, mēs pat iedomāties nevaram, kā jūtas cilvēki, kam apkārt notiek karadarbības, kā jūtas ukraiņu karavīri, kam ir jāaizstāv sava dzimtene. Es mierīgi to nespēju uztvert un tādēļ, ko es varu un māku darīt, tas ir adīt zeķes, lai ukraiņu karavīri justu atbalstu. Lai manas adītās zeķes ne tikai viņu kājas sildītu, bet manā uzskatā arī sirdi. Varbūt ar zeķēm karu nevar uzvarēt, bet es ceru, ka vismaz kādu brīdi tam karavīram paliek siltāk ap sirdi. Līdztekus materiālajiem ziedojumam neatsverams ir brīvprātīgo ieguldītais darbs, neskaitot savas nostrādātās stundas, pieņemot, šķirojot, pakojot un nododot ziedojumu sūtīšanai uz Ukrainu. Lielos darbus, lai dara lielie, bet tos mazos darbus, kā saskaitīt sausās zupiņas un no saliktās kastēs vai arī savākt no visiem kaimiņiem sveces vai tukšās konservbuņģes, tas ir tik vienkārši, vai arī visas pilsētas valsts svētku svecītas iztīrīt no trauciņiem parafīna. Tas ir tikai darbs un drošībā un siltumā. Es to sēžu un daru un domājot par tiem cilvēkiem, kas gaida no mums palīdzību. Mums ir pietiekoši spēka, mēs esam stipri, mēs esam pāduši, mēs esam izgulējušies siltās gultās, mēs esam stipri, mēs nevaram nogurt, nē. Tas viss beigsies, bet šobrīd ir jābūt stipriem visiem. Kopā mēs varam tikai to lielo ļaunumu uzvarēt. Nu jā, daram, ko varam. Jo, ja mēs nevaram paņemt ieroci un iet karot, tad mums ir jādara tas, ko mēs varam izdarīt. Un varam mēs daudz. To apliecina simtiem madoniešu sādīto zeķu, tūkstošiem izlieto sveču, vairākas kravas ar tonnām saziedotās pārtikas un higiēnas precēm un neskaitāmās stundas brīvprātīgā darba, kurās prieks par paveikto, miesa ar asarām par Ukrainā notiekošo. Sandra Zariņa, Ramona Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RedTV.